Labdien, un es gribu izmantot izdevību atkal parunāties par mūsu ļoti svarīgiem zemsargiem. Vispirms es gribētu pateikties zemsardzei par to, ka viņa brīvprātīgi ziedo savu laiku un velt savu laiku aizsardzībai. Es to ļoti augstu novērtēju. Un es zinu, ka šajās dienās arī sāksies mums Latvijā ļoti svarīgas mācības, kurās arī dzen piedalīsies kāds 150 zemsargu. Un tiešām liels paldies no manas puses, ka jūs esat mūsu aizsardzības jomas patrioti, ka jūs ziedojat jūs brīvo laiku un interesējaties par mūsu valsts aizsardzību. Tas ir tiešām apsveicams. Nu, lūk, un tad es gribētu kliedēt visādas baumas, kas pēdējā laikā ir parādījušās. Viens otrs cilvēks uzskata vai nu, ka zemsardze ir jau likvidēta, vai ka aizsardzības ministrija likvidēs zemsardze. Nu, tas pilnīgi neatbilst patiesībai. Jo, protams, arī vakar, kad es piedalījos mācībās, es pats redzēju, ka viss notiekās ar zemsardzes apmācībām. Es biju klāt pie ložmetēja mācībām ļoti veiksmīgi, un es biju ļoti imponēts, kā mūsu profesionālie karavīri apmāc zemsardzes, ka no zemsardzes puses ir liela interese piedalīties šajās apmācībās. Un man liekas, ka tomēr tās kājas aug kaut kur, teiksim, mūsu jautājumā, kad mēs esam rakstījuši Saeimas aizsardzības komisijai par šo jautājumu. Kā mēs zinām, Saeima interesējās arī par to, kas notiekās ar aizsardzības jomu samazinātā budžeta apstākļos. Un mēs arī zinām, ka lūk no valdības viedokļa, kad neapšaubām būs jābūt nākamā gada budžetā konsolidācija, būs samazinājumi, kā tas skars aizsardzības jomu. Diemžēl bija no mana viedokļa ļoti neveiksmīga funkcija audit. Nemaz neiedziļinoties aizsardzības jomā, tur izskanēja tādas lietas, ka lūk varētu samazināt līdzekļus gan jaunsardzēji, gan zemsardzēji. Nu, no aizsardzības ministrijas puses mēs kategoriski noliedzam šādu iespēju, jo mans uzstādījums un arī ministrijas uzstādījums ir, ka mūsu atbalsts zemsardzēji turpināsies kā līdz šim. Mēs neļausim vairāk mazināt līdzekļus, ko dodam no mūsu budžeta zemsardzēji. Tā ir mūsu stingrā griba. Es esmu to arī paudzis ministra prezidentam. Protams, valsts prezidents atbalsta šādu nostāju attiecībā vispārīgi uz aizsardzības ministrijas budžetu, ka nevar vairāk samazināt aizsardzības budžetu. Un lūk, tajā sakarībā mēs esam arī gatavojuši un iesnieguši Starptautiskā valūtas fondam mūsu vidējā termiņu stratēģiju. Tāpat es esmu iesniedzis šo stratēģiju Saeimas deputātiem. Un lūk, tieši tur mēs saredzam vēl attīstību zemsardzei, kur mēs atjaunojām to atbalstu, kas pirms gada tika noņemt, ka mēs medicīnisko palīdzību atgriezīsim zemsardzei un paredzam tālāk attīstību zemsardzei. Tā kā šādas baumas, ka lūk, nebūs vairs atbalsts zemsardzēji, kā es teicu, pilnīgi neatbilst patiesībai.